Re! Viss ēters ir te! Pagājis gads kopš īsi pirms Latvijas televīzijas pētniecības projekta diagnoze vēzes noslēguma izskanēja solījumi padarīt pieejamāku cilvēku mūža beigām tik ļoti vajadzīgo paliatīvo aprūpi. Grūdien darbam pie paliatīvās aprūpes pakalpojumu uzlabošanas deva arī Latvijas radio, kas rubrikā izmisuma zonā izgaismoja problēmu šajā jomā. Veselības ministrijā atzīst, ka pieaug un nākotnē ievērojami palielināsies to cilvēku skaits, kuriem būs vajadzīga paliatīvā aprūpe. Un šodien valdībā izskatīts īpašs plāns, kurā iezīmētas galvenās problēmas un risinājumi. Lai nodrošinātu vienlīdzīgas paliatīvās aprūpes pakalpojumus visā Latvijā gan pieaugušajiem, gan bērniem, plānots izveidot mobilo paliatīvās aprūpes komandu. Tās mērķis būtu nodrošināt atbalstu pacientam un viņa ģimenē visu diennakti gan dodoties pie pacientu uz mājām, gan īstenojot attālinātās konsultācijas, gan sniedzot pakalpojumu ambulatori. Tiks labotas arī citas nepilnības. Tiks ieviests katram paliatīvās aprūpes pacientam koordinators, tātad persona, kura ir īpaši apmācīta un spējīga salikt kopā visu bildi, visu to sarežģīto pakalpojumu sistēmu, tā, lai cilvēkam šī pakalpojuma saņemšana ir vienkārša un arī viņa ģimenē ir pieejami visi iespējami atbalsta mehānismi. Tāpatās arī vērtējot specifiski atbalstu ģimenēm, tika konstatēts, ka brīdī, kad cilvēkam vēl slimības dēļ nav piešķirta invaliditāte, bet šīs kopšanas vajadzības jau ir tiem tuviniekiem, kas uzņemās šo kopšanas pienākumu, netiek sniegts nekāds pabalsts, jo tur iznāk tāds kaburtais loks, ja nav invaliditātes, tad nav arī šis īpašais pabalsts. Līdz ar to tiek piedāvāts ieviest jaunu pabalstu, kas būtu atvēlams tieši paliatīvās aprūpes veikšanai līdz brīdim, kad cilvēks kvalificējas citiem atbalsta pasākumiem. Šo mērķu īstenošanai kopumā būs vajadzīgi 18 miljonu eiro gadā.